Re, viss ēters ir te! Jaunie ugunsdrošības noteikumi paredz, ka Latvijā divu gadu laikā līdz 2019. Gada 1. Janvārim dzīvokļu īpašniekiem jālikvidē ventilācijas šahtās ievadītie virtuves gaisa nosūcēji. Runa ir par virtuves tvaika nosūcējiem virs gāzes plītīm. Uzstādot virs tām gaisa nosūcēju, izejošā cauruli parasti ir ievadīta virtuves sienā tuvākajā pieejamajā caurumā, kas bieži ir mājas kopējā ventilācijas sistēma. Bet tā nedrīkstētu būt. Vai puslatvijai tagad nāksies pārtaisīt virtuves, skaidroja Diāna Haduļina. Daustavu māja Rīgas mikrorajonā. Virtuve ir gāzes plīts virs tās tvaika nosūcējs. Ēdienu smarža pa gofretu cauruli pat taisno nonāk dabiskas ventilācijas kanālā. Un tas nav pareizi uzskata ugunsdzēsēji. Katrā mājā sākotnēji būvējot to, bija paredzēta tā dabīgā ventilācija un arī ņemot vērā to, ka virtuvēs ļoti bieži tagad ir salikti pakešu logi, dabīgās ventilācijas nav un gaisa apmaiņa nenotiek. Līdz ar to gāzes dienas ir ierosinājis šādu normu iekļaut ugundrošības noteikumos ar tādu mērķi, lai virtuvē būtu gaisa apmaiņa pastāvīga. Jauna norma nosaka, ja daudz dzīvokļu māja ir gāzes iekārta, plīts vai katls, dabīgas ventilācijas kanālam ir aizliegts pievienot virtuves tvaika nosūcējus, ja nav citas ventilācijas, kas nodrošina gaisa apmaiņu telpā. Pārbaudīt katru dzīvoklī nav iespējams atzīt ugunsdzēsības un glābšanas dienas, bet, ja tiks saņemta sūdzība, esiet gatavi, ka pie durvim pieklauvēs inspektors. Likuma pārkāpējiem draudz sots sākot no 30 eiro. Ugunsdzēsības un glābšanas dienestā piedāvā trīs variantus – nomainīt gāzes plītu uz elektrisko, noņemt virtuves nosūcēju vai uztaisīt vēl vienu caurumu ventilācijas šahtā, bet to veiks saskaņot ar būvvaldi. Dabīgai ventilācijai ir jābūt pārliecināts RTU siltuma gāzes un ūdens tehnoloģijas institūta direktors Andris Krēsliņš. Jaunie noteikumi ir apsveicami, taču tur nav paskaidrots, kas tieši jāizdara, lai neseņemtu sodu. Ir divi varianti. Viens ir, kad tas netīrais gaiss ir izgājis cauri filtram, viņš ir jau tīrs, varbūt viņam kaut kādas smakas ir, un tas gaisa vads pēc ventilātora ir ievadīts ārējā sienā. Dažreiz lieto šos gaisa tīrītājs, tā ka viņi vispār netiek izsviest ārā tas attīrītais gaiss. Tas filtrs attīra un tas attīrītais gaiss iziet apakaļ virtuvē. Viens no jaunas normas iniciatoriem bija Latvijas gāze. Tur skaidro, cilvēkam jādomā, lai smakas, tvaiki un iespējams arī izplūstoša gāze, ko konkrētajā dzīvoklī savāds nosūcējs, pa ventilācijas sistēmu netiek aizpūst uz citiem dzīvokļiem. Nosūcēju labāk izvadīt ārpus mājas, lai kaimiņam nav jāuzta jūsu ēdienkārte, uzsver eksperti. Pirmais stāvs, trešais stāvs. Piektais stāvs, septītais stāvs, uz vienu to pašu kanālu var būt ievadi. Un ja jūs tur pieliekat savu gaisa nosūcēju un ar ventilātoru pušu tur iekšā, tad citos dzīvokļos nevis vairs darbojas dabiskā ventilācija, bet nāk ārā tas jūsu gaisa. Un tā kaut kur piektā stāvā zina, ko pirmā stāvā cep. Jaunais likums stāsies spēkā 2019. Gadā. Diāna Haduļina, Ronalds Brants, Pēteris Barkevičs, Latvijas televīzija.